Jānis vakar labā noskaņojumā bija un pats jūtot, ka progress ir, un tas ir galvenais, tā pārliecība ir Jānim. Tādā ziņā visi kārtībā, mums redzēsim viņu 4. Ciliņā. Nu, principā ir gatavs viņš peldēt ātrāk, pats to arī apzinās. Un viņam arī sidnieks ir tā labākā distance, jo kā pats saka, tad tās eksplozīvās īpašības nedaudz pietrūkst un 50-niekā nu, viņam pietrūkst laika, lai ieskrietos. Arī tagad jūs redziet, kur ir Jānis Vitauts Siliņš, viņš ir aiz diviem sportistiem, aiz kas man tur Didis Rudovs un Jonas Nīne, bet es domāju, ka Jānis beigās aizies garām. Šobrīd Jānis ir trešais, vai ne? Tieši to mums rāda arī rezultāti. 29-54. Un pēc būtības vajadzētu otrajos 50 metros Jānim ķert. Gan Dīdzi Rudau, kurš arī ir labā sportiskajā formā, gan Igauni. Bet mums simtniekā vajadzētu uzvarēt Jānim Vitautam Siliņam, bet pagaidām izskatās, ka grūti ar viņiem ar to klāsies. Bet nu, mana prognoze ir, ka uzvarēs beigās Jānis Vitauts Siliņš, lai gan Igauns vēl ir priekšā. Bet nu redzam, kāda ir tā tendence uz beigām iet. Pa priekšu Jānis Vitauts Siliņš un minūte 3.59. Nu tieši tā, kā es prognozēju minūte 3.59 Jānim Vitautam Siliņam. Tas ir raksturīgi. Jānim, kas principā tur ā normatīvs starp citu? Nu, klāt tagad arī. Jā, Jānim Vitautam Siliņam jūs ekrānos tagad redzat. No Valmieras sportists.